Labdien, mani dārgie draugi! Šodienas tēma ir manipulācija, un ko nozīmē manipulēt? Tas nozīmē savu gribu uzspiest citu cilvēku gribai, tātad pārņemt citu cilvēku gribu, uzspiežot uz viņa sirdsapziņu, iebiedējot viņu. Tāpēc Dievs saka, ka tās nav manas metodes, tas ir faktiski velnišs spēks. Mums ir jāuzticās Dievam. Zini, pats Dievs, kad mēs lasām Bībelē, viņš saka, izvēlēs dzīvību vai nāvi. Bet es tev iesaku, lai tu izvēlies dzīvību, lai dzīvotu tu un tavu bērnu. Tad mēs varam ieteikt, bet kad mēs radam spiedienu caur asarām, caur tādu tā kā vainas apziņu, kā es bērnībā atnācu mājās, jo mamma man nenopirka veikalā slidas, Es iegāju istabā savā, neaizgāju gulēt uz gultu, bet nogulos uz grīdas, uz betona grīdas. Un tad, kad mamma iegāja, es viņai saku, redz, es tagad šeit gulēšu, es saslimšu. Un tad, kad es saslimšu, es nomiršu un tu būsi vainīga, Tani, jo tu man nenopirki slīdas. Un ja mēs šodien arī kaut kā līdzīgi tā daram, tad raudam, tad iebiedējam, un mēs pat varam iebiedēt ar Bībeli kaut kādām rakstvietā, zini, bet tas ir viss tāpēc, lai mana griba būtu piepildīta, ja? Tātad, lai es nebūtu tā kā zaudētājs, pat evaņģelizācija, pat kad mēs liecinām, mēs tā gribam tā, saproti, lai nebūtu tā kā zaudējums mans, ka es jau liecinēju, man izdevās, tāpēc es visus metodus pielietošu, lai tik būtu sasniegts mans mērķis. Tātad es nedomāju to Dievišu, es nedomāju, ko Dievs grib tagad, bet es manipulatīvi runāju ar cilvēku. Tātad ļoti svarīgi, lai Svētais Gars varētu darboties caur mums, lai mēs varētu uzticēties Dievam. Un arī manipulācija ir Bībelē, Soļu grāmatā, 14. Nodaļā, Simpsons bija manipulācijas ietekmē, un tā bija tā viņa jaunā sieva, kur viņš bija aprecējis, un kāzu dienā viņš bija uzdevis mīklu, toreiz tā bija, kad bija kāzu, tad uzdeva mīklas, viņš uzdeva mīklu, tiem saviem draugiem, un viņiem bija jāatmin, bet viņi nevarēja. Un tad viņi pierunāja viņa sievu, lai viņa tad uzzina to noslēpumu, un viņš negribēja to stāstīt. Un redz, kas notiek, 16. Pāns un 17. Rakstīts arī tā. Tad Simpsona sieva raudāja pie viņa krūts un sacīja, tu tik mani ienīsti, bet nemaz mani nemīli konkrēta manipulācija, gan asaras, ka tu mani ienīsti, tātad vainas apziņa, tā kā uz sirdsapziņa sāk tā kā runāt, bet tas īsti tā nav, un ka tu nemīli, tātad tas to dārgāko eskar. Tu esi uzdevis manas tautas dēliem mīgli, bet man tu to nesaki, un viņš sacīja. Redzi, es neesmu ne savam tēvam, ne savai mātei to pateicis, kā tad, lai es tev to saku, bet tā raudāja pie viņa 7 dienas, kamēr tiem bija kāzu dzīves, un tad notika, ka 7. Dienā viņš tai to izstāstīja, jo tā neatlaidīgi mācās virsū, bet mīklas atrisinājumu viņa izstāstīja savas tautas dēliem. Tātad mācās virsū, tātad spiediens bija radīts gan ar asarām, gan ar vārdiem, un beigās viņas mērķis bija sasniegts. Tāpēc, lai Dievs mūs sarga, lai mēs neizmantojam manipulāciju, iebiedēšanu, lai iegūtu finanses, lai mēs būtu arī saņēmuši tā kā iežēlu, mēs mākam kādu iežēlot, lai cilvēks tā kā ievalkās un tā kā nostājas uz manu pusi, tātad, lai es ar to jūtos drošāk arī kā līderi, lai arī tā kā neiebiedē cilvēkus, tā kā nerad to, kad jūs nedarīsiet tā un tā, tad ziniet, kas jums būs elle. Un mēs tā kā cenšamies iebiedēt viņus, lai viņi no bailēm tā kā turas pie mums. Tāpēc, lai kungs palīdz mums, lai mēs pamanam to, lai mēs esam brīvi no tā, jo kur ir tā kunga gars, tur ir brīvība. Un pats kungs, kad gāja projām no viņa mācekļi, kad viņš runāja tur par savu miesu, par asinīm, ja, kas neēd miesu, kas nedzer asins, tam nav daļa manī. Ja.
Un kā daļa teica, tie tik grūti vārdi, kas viņos var klausīties, un aizgāja mācīt, viņš nesāk viņiem teikt, jūs tagad ejiet pilnīgi sātanam mutē, jūs ejiet uz zēli, ka jūs ejiet projām no mācu, un ar jums notiks tas un tas, tā kā zini, kā lāst, un tas reāli iebiedēš. Viņš neko neteica, viņa aizgāja, un viņš saka savai mācīt, vai jūs gribat aiziet? Un Pēters sacīja, kur mums iet, tevi ir dzīvības vārdi, tad viņš gribēja, lai viņi turās pie viņa caur atklāsmi, tātad, kā caur viņu iet Dieva vārds un kā viņi saņem šo te vārdu. Tāpēc, lai Dievs palīdz mums, lai mīlestība plūst, lai Dieva prāts piepildās un lai es varu uzticēties Dievam, ka Dievs darīs, ka Dievs kārtos, ka Dievs dos iespēju sadzirdēt šim cilvēkam, izlaboties, un es vienkārši lūdzu Dievu, lai Dievs darbojas. Es lūdzu, lai Dievs palīdz, un es arī ar cilvēku runāju, bet es runāju mierīgi, es runāju bez spiedienu, es dodu iespēju cilvēkam izvēlēties, padomāt, un lai tas ir viņa iekšējā izvēle, nevis mans spiediens. Es pateicos Tev, mans Dievs, par šo vārdu, ka mēs runāt varam arī iedvesmās par šīm te tēmām. Es ļoti lūdzu Dievs piedot, kur mēs devam vēlnam vietu, Dievs, tā kā radot spiedienu, tā kā iebiedējot citus cilvēkus. Es ļoti lūdzu piedot, mans Dievs dargais, ka izmantojam metodas, tās ir miesiskas, tās ir vēlnišķas, un Tu teici, nedodiet vēlnam vietu, un caur šo mēs arī varam dot vēlnam vietu, tāpēc piedod, mans Dievs dargais, lūdzu Dievs vadi mūs Tavā brīvībā, Tavā spēkā. Un dod redzēt tās situācijas, kad mēs manipulējam. Dievs, es Tev ļoti lūdzu. Piedod, mans mīļais kungs. Slava Tev un paldies Tev par visu. Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos.